No Rēzeknes budžetā trūkstošajiem nepilniem 4 miljoniem eiro apmēram 1,5 miljona iesaldēti interešu konflikta riska dēļ, tā atklāja pilsētas domē. Centrālā finanšu un līguma aģentūra apturējusi maksājumus vairākos projektos, kuros būvdarbus veic domas priekšsēdētāja Aleksandra Bartaševiča brālim un sievai piedarošais uzņēmums Latgalija. Plašāk ziņo Dinija Meļānova. Rēzeknes pirmskolas izglītības iestādes rotaļa, remonts, tostarp siltināšana, apstājusies pusratā. To šopavasar uzsāka būvfirma Latgalija. Uzņēmums pieder Rēzeknes mēra Aleksandra Bartaševiča brālim Mihailam un sievai Olgai. Eiropas Savienības fondu revīzijas iestāde 2021. Gadā ziņoja norādām uz interešu konflikta risku. Kaut arī konkrētajā gadījumā atbilstoši Latvijas normatīvajiem aktiem interešu konflikts nav konstatējams, tomēr revīzijas iestādes ziņojumā norādījām uz interešu konflikta risku, kas ietver arī reputācijas risku. Atsaucoties uz to, Centrālā finanšu un līguma aģentūra apturēja maksājumus vairākos projektos, kur iepirkumus realizē Latgalija un Latgales būve, vēl viena Mihailam Bartaševičam piederoša būvfirma. Aģentūras pusē mums joprojām nav pārliecības par šī interešu konflikta riska nesamību. Mēs joprojām gaidām rezultātus, kas ir procesā. Kas veic izvērtējumu un kad tas būs gatavs, aģentūrā neizpauda. Korupcijas apkarošanas un novēršanas birojas informē, ka vērtējot viņu rīcībā esošo informāciju, iestāde savulaik nekonstatēja faktus, kas liecinātu par koruptīviem noziedzīgiem darījumiem. Pērnā gada decembrī Rēzeknes valstpilsētas pašvaldībā ieradās Olaf, jeb Eiropas biroja krāpšanas apkarošanai darbinieki. Tā Latvijas problēma ir tā, ka mūsu interešu konfliktu novēršanas likums ir ļoti aprakstošs un lai līdz ar to ir grūti ar šo likumu pasargāt lietas, kurās varbūt nu, no tāda tālāka skatījuma var redzēt, ka tur ir kaut kādas šaubas par godprātīgu rīcību. Savukārt Eiropas Savienības iepirkumu direktīva ļauj interešu konfliktu interpretēt plašāk un līdz ar to ātrāk reaģēt uz riskiem, vērtē pētniece un līdzīgi norāda arī Finanšu ministrijas Eiropas Savienības fondu revīzijas departamentā. Rēzeknes mērs uzskata, ka pašvaldība kļuvusi par situācijas ķīlnieku. Šeit es pilnīgi noņemu no pašvaldības to atbildību, jo nu, nedrīkst tā būt, ka visi Latvijas likumi ir ievēroti un tajā pat laikā Cefla iesaldē maksājumus projektā. Ja? Atsaucoties uz kaut kādu Eiropas komisiju. Tātad šeit kaut kur ir interešu konflikts, un tas nozīmē, ka tos nav. Šķietamais interešu konflikts. Interešu konflikta nav. Tāpat telefonsarunā Latvijas televīzijai komentē Mihails Bartaševičs. Sākotnēji Rēzeknē ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu plānoja remontēt vēl vienu bērnu dārzu, šoreiz iepirkumā noraidot Latgales būves piedāvājumu. Mēra brāļa uzņēmums vērsās iepirkumu uzraudzības birojā. Izvērtējot tika secināts, ka atbilstoši regulējumam nav šī pamata izslēgt pretendentu no dalības iepirkumā. Rēzeknes pašvaldībā atzīst, ka esot arī jauni iepirkumu konkursi, kuros pieteikumus sniedz Latgalija un Latgales būve. Kāpēc tad tieši šis uzņēmums tik bieži Rēzeknē uzver konkursos? Mans personīgais viegls ir tas, ka šī būvniecības kompānija nu, ieņem tādu vidēji liela uzņēmuma nišu šeit reģionā. Interešu konflikta riska dēļ iesaldētā Eiropas Savienības līdzfinansējuma kopējais apjoms ir apmēram 1,5 miljonu eiro. Apmēram uz 1,5-1,7 miljonu eiro, kas ir saistīts ar Eiropas projektiem. Un tieši tā daļa, ko mēs varētu saņemt, ja šis jautājums tiktu atrisināts. Vai tos Rēzeknes pašvaldības saņems, būs atkarīgs no tā, kādu izvērtējumu saņems Centrālā finanšu un līguma aģentūra. Dinija Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.